Neuztraucieties, es neesmu zombijs, esmu Mikas. Stāstīšu par Džona Klipfera grāmatu Zombiju mednieki šausmas atrakciju parkā. Kad zombiju mednieku komanda, kurā iekšā ir Zaks Klārks, Raisa Zoja, Ozijs un Medisona, devās meklēt Olīviju, jo viņa zināja, kur dabūt zombiju pretlīdzekli. Lai iznīcinātu zombijas, man šajā grāmatā mīļākais varons bija Zaks Klārks. Viņš bija interesants, kā arī ļoti, ļoti stilīgs. Un šajā grāmatā nepatika, kad Medisona tika zombificēta. Bet tas ir priecīgs, kad grāmatas beigās Medisona bija atkal meitene. Tiksimies atkal. Kā arī ar šo grāmatu iesaku cilvēkiem, kuriem patīk grāmatas par zombijiem vai arī monstriem. Tiksimies atkal.